Re, viss ēters ir te! Tikai 30 minūtes un lielais Rīgas satiksmes autobuss piekrauts pilns ar ziedojumiem Ukrainai. Katram ziedojumam līdzi labas domas, atbalsts un arī cerības. Satiksmes autobuss ar vērtīgo kravu jau drīz dosies uz Ukrainu, kur turpmāk brauks pa Kijevas ielām. Turpina Madara Līcīte. Vēl nebija ieradies autobuss, bet jau stāvēja ziedotāju rinda. Tā šodien pie lielveikala Akropola Alfa tika sagaidīts Rīgas satiksmes autobuss, kas ziedojums nogādās Ukrainā. Un arī pēc transporta līdzekļa ierašanās plus ziedotāju straume. Sagas mēs varam? Jā, droši. Paldies, moderēs. Grūti. Es domāju, ka tur ir ļoti. Un katra tāda lieta, un es domāju, arī tajās kastēs, nu tur būs ļoti tāds siltums un savādāk nekā kaut kāda, nu teiksim, nauda vai kaut kas tāds. Un nu, turam īkšu un domājam labas domas. Vienkārši tādēļ, ka savādāk nevar. Es visu laiku sekoju Ukrainas notikumiem un cik nu varu atbalstu. Vismaz ar līdzjūšanu. Vēliet viņiem izturību un uzvaru būs noteikti. Tāpēc, ka man patīk Ukraiņa. Es gribu viņiem pēdējo atdot. Es ļoti pārdzīvoju par Ukrainu un ļoti žēl, ka tur viss notiek. Neciešu karu, tāpēc, ka pat atceros. Pārtikas produkti, barību dzīvniekiem, higienas preces. Kāda kundze piekodien neizmest ārā viņas franču kažoku. Divi kungi atveduši ģeneratorus, kas abi ieskatā Ukraiņiem esot daudz vairāk vajadzīgi. Nu, man mājās bija. Šodien no rīta aizvedām uz servisu, sataisīju. Un mums nevajadzēja vairāk, 10 gadus viņš mums stāvēja. Tur nesot elektrības, kad sabombardē. Nu, kā var neziedot? Mēs taču vispār, ja nebūs, ja Ukraina būs sakaut, tad ar mums arī būs sauri. Protams, jāziedo. Un cilvēkiem taču pastāvīgi, ka mums tā augsti ir. Pie viņiem jau vēl trakāk. Tāti. Nav kur dzīvot un nekā nav. Līdz ar apģērbu un pārtiku, ziedotāji Ukraiņiem sūta arī savas labās domas. Un visi kā viens vēlas, lai karš beigtos pēc iespējas ātrāk. Ir jāpalīdz, vienmēr jāpalīdz. Ar kādām domām, kādas domas jūs sūtāt līdz ar šo sūtījumu? Lai viss beidzās. Trīs beidzās viss. Ukraiņiem neiet viegli. Mūsu tie 100 eiro varbūt mums ir ļoti maz, daudz mazāk, daudz, nu, neko nenozīmē no tajā brīdī varbūt. Vai nozīmē daudz mazāk nekā to, ko mēs tagad atnesām Ukraiņas tautai. Ko es viņiem novēlētu? Nu, drīzāk mieru. Kaut kā tas jautājums jāatrisina. Droši vien viņš atrisināsies, bet jautājums ar kādiem upuriem un ar kādu cenu. Ziedojuma koordinātori atzīst, ka šajās dienās, kad ziedojumus var nodot īpašajos autobusos un Rīgas apkārtnē iedzīvotāju centros, cilvēku atsaucība ir liela. Daži ziedotāji pat ierodas vairāk kārt. Tante atnes tikko mums skaliņus ar aizkuriņu, tā kā maziņus sakārt, tādus pa komplektiņiem jau salikts, kas ir konkrēti karavīriem domāts katram. Protams, ir pašu adījumi dažādi, kas ir, protams, ļoti tā jauki. Ir bērnu novēlējumi, kas tiek sūtīti jau uz viņiem arī tālāk uz Kijevu. Šodien autobuss pie lielveikala tika piepildīts rekorda ātrumā, un jaunu ziedojumu pieņemšanai tika nosūtīts cits autobuss. Koordinātori mierina, ka autobus nepietrūks, un rīt no 12:00 ziedojumus Ukrainai varēs nodot pie lielveikala spice. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.